lai noskaidrotu, kurš būs mūsu nākamais varonis. Ar savu stāstu atkal izlauzēsim kādu telefonu numuru. 8. 3. Tas ir numuri 1. 6. Tā, skaitlis 7. Šeit, jā. Sveiki! Mēs laikam pie jums. Labdiena! Elita! Una! Prieks! Mums varbūt varētu kādu kafiju sasildīties. Droši vien varētu, jā. Baltu, melnu? Baltu. Jā, baltu. Baltu. Tu mūs aicinājuši šajien, pirmkārt. Uz šajien, lai satiktos no paša sākuma šeit. Un tu šeit strādā, tik mēs saprotam. Jā, es šeit esmu gan viesmīli, gan aiz bāra. Un lielu daļu savas dzīves pavadu šeit. Gan strādājot, gan trenējoties. Ko, nu jā, es priekšnieku neiebilst, gan lai mazāk cilvēku uzslēdz kaut kādas dziesmas. Un var trenēties. Tad ko tu īsti trenējies? Ko tu dari? Dziedu džēzu. Dziedu. Trenējos džēzu. Nu šitā tāds. Citreiz gadās tā, ka cilvēki ieiet iekšā un es viņus neesmu pamanījis. Elita Vinvērijā strādā 3 mēnešus un ir gan bārmena, gan oficianti. Iepriekšējā darba vieta viņai bija teātra bārs Artelis, ko vēl joprojām atcerēsies ar patīkamām atmiņām. Jo gluži kā Vinvērijā, arī Artelī, viņa papildus darbam varēja trenēties džezā. Mācies kaut kur, piemēram, tagad paralēli, vai ne? Nē. Es esmu no tiem protestantiem, tā var pateikt, bet tādu veidu. Es esmu kaut kas mājās, tāpēc man ir šāds darbs, man ir stingrs režīms. Ir smags 4 stundas dienā es sēžu un mācos, dziedu, pat atgūstu džezu, gan kā vēsturi, gan improvizējot kaut ko mājās, satiekoties. Ļoti forši draugi, kuri daļa no viņiem paši pasniedz skolās, un līdz ar to es no viņiem varu tur viņu pasakai vēlīt, ka tur vajag, nu tur kaut vai tur ritmā. Un tu man pateici, vajag olu. Nu, es sagādos olu. Augstskola, nu tā ne, nekur nesāk, nemaz neiestājies. Tagad. Es uzskatu, ka tagad tu aizēji uz skolu. Tev ir tur vienam tāds aplītis, ja, pa dzīvi tur, ja, vienam ir tāds aplītis, un tu aizēji, tad tev tā. Viss tā. Tu uzskati, ka tā nav. Un tipa, kāpēc? Nē, tā nav vienkārši. Tā ir aksioma, tā nav. Elita iepazinās ar puisi, kurš viņu pamudināja doties labākas dzīves meklējumos uz Londonu, jo tur tika sasolītas lielas izaugsmas iespējas mūzikas sfērā. Bet dzīve Anglijā nebija viegla, pa dienu viņa strādāja kādā firmā par sekretāri un vakarā atgriezās mājās. Dzīvoju skvotā. Skvots ir, kad cilvēki ievācās pamestā mājā, uzliek zīmi, tā ir mana. Nemaksā rēķinus, nu neko tādu. Mums paveicās, mums bija veļas mašīna, man liekas, mēs bijām vienīgais skvots tajā Londonas daļā, kuriem bija viss nāc pie mums gada drēbes. Strādāju par sekretāri, ja tā var teikt. Diezgan forši. Principā, tad tev ir 2 dzīves daļas tur. Kad viens ir, kad tu saģērbies smuki, uzliec make-upu, ja, sarkanas lūpas, sataisies augstiem papiežiem, aizējis darbu, nosēdies pie savu datoru un viss tur augstās klases angļu valoda. Un tad tev ir tā daļa, ka tu aizēji mājās, un tur ir pilnīgi, tur ir studenti, tur ir pilnīgi, tur miskasti, tur ir tāds, un tur tusiņš tāds, tur viens mācās saksofonu, ja, tur bērni skraida, tad tur viens pasaka, ej, visi ieši skipā. Skips ir, ka tu ej uz miskasti un dabu ēdienu. Un drēbes un visādas tādas lietas. Jā, apnik atbrauc brīvdienās uz Latviju, un tu biji tāds šņuk, es gribu kotletes, es gribu kāpostes, es gribu mājas, es gribu savus draugus. Kur tu esi cēlusies? No kuras vietas, kur tās dzimtās mājas? Kur tu esi cēlusies? Izaugs. Skrīver. Es saku, ka skrīver. Es tur neesmu gluži piedzimusi. Bet tā vieta, kur vienkārši, kur ir tā, ka tāda sajūta, ka tiešām tu esi izaudzis no turienes ārā un kur tu jūties nenormāli. Tie ir skrīveri. Nu, sunciem upīšu zēnus, kāds zini?
Sunci, jā, ir. Un tad tur bija tās baltās mājas, kur bija tas laimes lācis dzīvoja, kur viss bija tīrs un balts, tad tā ir tie man lauki precīzi. Tās mājas aprakstīja tieši tās, jā. Skrīvere ir dzimtais novads vienam no daudzpusīgākajiem latviešu rakstniekiem, Andrejam Upītim, kuram par godu šajā novadā ir nosaukts Skrīveru vidusskola un izveidots Andreja Upīša memoriālais muzejs. Viņš ir papildinājis latviešu dairadi ar tādiem darbiem kā Zaļā zeme un Sūnu ciem zēni. Elitrasēsies mums pelmeņas, sagādājas skāpostas, liepziedi tēju un ko vien vēl var vēlēties. Mēs bijām tādā darba vietā. Vinivērija. Jā, tagad es zināšu. Un tagad esam ieradušies uz Skrīveriem, uz tavām dzimtajām mājām. Nobraukuši veselis 70 pāri kilometrus. Tips. Taisnība, 72 precīzi. Bet cik un... noprat šīs nav tavas īstās mājas? Tieši šīs. Nu jā, nu nav gan. Tas ir vairāk tā kā atpūtas komplekss, kur cilvēkiem dzīvot. Piedāvāt daļu no mūsu mājām viņiem padzīvot. Nu, par attiecīgu samaksu, bet jā. Nu, izbaudīt to pašu, ko mēs baudam ikdienā. Nu jā, citreiz jau gribas, zin kā, klusumu mieru. Tas arī mūzikas radīšanā, droši vien, ir tas, kas palīdz radīt mūziku. Vai tieši pilsēta? Kas ir, kur ir vieglāk radīt? Tā kā pilsētā, tajā drūzmā varbūt ieraugot visu to aktivitāti, to visu laiku, tas, vai tieši otrādi, vai tās ir mierīgas mājas, mierīga apkārtne, klusums? Man jau liekas, ka lai tu spētu radīt šo mūziku, tev ir jābūt kaut kādiem iespaidiem no apkārtnes. Respektīvi, nu tu okay, dzīvo pilsētā, tev ir kaut kādas lietas, kas tev tur notiek. Bet attiecīgi, kad tu nonāc vai nu klusumā savā galvā, kad apkārt var kaut kas notikt, bet tev ir vienkārši, tev ir kaut kas, kas tev noslēdz no ārpasaules, un tad tu to visu to emociju kaut kādā veidā izliec ārā. Šobrīd ir pievienojies. Jā. Ceturtais dalībnieks. Namiņš. Jā, tas ir Āris Ozols. Ļoti labs ģitārists. No man šobrīd esošo banda grupas. No grupas ar nosaukumu? MS5. Kāpēc tā? Uzreiz paskaidrojumu prasam. Tāpēc, ka mēs esam pieci, un es tā kā mīlu teikt, ka es esmu Miss Elite, tad MS, nu, pieci. Pa ceļam uz šeieni, jā, tā novērojāmā aizgurējā sēdeklī, tāpa kā ļoti interesanta dziesma. Radījuši kaut ko. Jūs paši radat? Jā. Un kurš to dara? Kā tas notiek? Nu, pa liela, tā kā es neesmu nekur baigi mācījusies un pie klavieriem baigi bieži nesēžu, ka es nav pārāk labi. Bet tad pa lielam ir tā, ka es esmu uzrakstījusi savu liriku, vārdus. Bet man arī gribas, lai puiši ieliek kaut ko no sevis, lai tas nav tā, es izdomāju, ka tur būs šitā, jā, un mēs ejam. Tev jautāt cilvēks. Viņš, nu, itin neko nezin par džezu. Un viņš tev prasa, kas tāds ir. Skanējums, dzīvesveids, tas, ko tu jūti, kad tu to dzirdi. Un tu nevar sajūt džezu kaut ko citu. Vienkārši neiespējami. My demons are fighting all the time just to see how strong am I. My angels are just watching that just like a game, just like a game.